Autoceļu sakārtošanai šogad izdevies piesaistīt papildu valsts budžeta finansējumu. Tā apertot valdības 100 dienām sacīja satiksmes ministrs. Vienlaikus nevisai viegli vedas risinājumi, ka autobusu pārvadātāju karteli apturēt, laužot līgumus ar iespējamiem likumpārkāpējiem un saglabājot pasažieru braukšanas iespēju. Dažādas tēmas gan par ceļu remontiem un pārvadātāju karteli, gan par jaunajiem elektrovilcieniem un Rail Baltica izbūves uzraudzību. Šorīt mēs pārnāsim ar satiksmes ministru Jānu Vitenbergu. Labrīt. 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 Iesākumā, kamēr Rīgā asfalts kūst kopā ar sniegu, diemžēl, un tā situācija visai paskārba, kā ir ar Latvijas valsts ceļu tīklu kopumā tā situācija, pirms mēs runājam par ceļa remontiem, nepieciešamajiem un finansējumu. Kā ir de facto šobrīd pavasarī? Ir tāds, zināms, pavasara audits bijis, vai jums informācija ienākusi par to, kā izskatās pēc ziemas? Nu jā, es pats biju devies auditā un biju virkni reģionālās vizītes tieši uz vietējiem reģionālajiem ceļiem. Un es teiktu, ka tā situācija diezgan kritiska. Ja? Un arī nāca cilvēki uz tikšanos ar mani un arī par konkrētiem ceļu posmiem redzot tos klātienē. Es teiktu, ka ilgstoši tieši vietējie ceļi ir bijuši atstāti novārtā, un tā ir tā galvenā prasība arī no cilvēkiem, kur saka, mēs gribam dzīvot pagastos ja, vai attālākās vietās, ja, bet mums ir jāvar nokļūt gan uz aizvest bērnus uz skolu vai uz darbu. Ja, un es teiktu, ka tas ir tas pienākums arī šai valdībai mainīt šo fokusu. Un, jā, ir bijis lēmums par papildus līdzekļiem budžetā, ja, un ar šiem līdzekļiem tad arī ir plānots tuvākos 3 gadus papildus naudu tieši ieguldīt vietējiem ceļiem, lai būtu iespēja no pagasta līdz tam novada centram nokļūt. Jā, jūs esat teicis, ka tieši vietējie un reģionālie ceļi būs viena no jūsu darba prioritātēm, cik tad īsti naudas šogad šiem nelielajiem, mazajiem ceļiem un cik tad kilometrus ir plānots saremontēt savas kārtībā, lai tie būtu labi braucami? Papildus ar šo budžeta atvēlēto naudu šim gadam tie ir vairāk kā 40 miljoni un 140 kilometri papildus salabot un dažādi gan uzklāt dubulto virsmu, gan asfaltēt šos ceļus, arī uzbērt grants segumu. Tā milzīgā vietējo ceļu tīkla, tas tā daudz neizklausās tomēr, 140 kilometri. Tas ir vairāk nekā bijis iepriekš un jā, es piekrītu, ka tā nauda varēja būt lielāka, tā prasība budžeta sarunās bija lielāka, bet ir daudz jau par to runāts, ka gan veselība, gan izglītība, viss nāc ar savu prasībām. Tas ir līdz šim varbūt nebijis lēmums, ja, kad 3 gados ir iezīmēti konkrēti līdzekļi. Un, nākamajās budžeta sarunās centīsimies panākt lielāku naudas plūsmu tieši uz vietējiem ceļiem. Kur remontēs? Dažādi ceļu posmi visos Latvijas reģionos. Var minēt šī Dobela aiztrautnieku ceļa remonts, par kur ir ilgi jau runāts. Un, pats, kad biju šī ceļa posma, ieradušies vairāk kā 50 cilvēku vietējie ar ģimenēm. Ja, tā kā, un tas, ko viņi norāda, viņi neprasa kādas tur brīnums vai nerealizējums lietas, tas ir, ko viņi aicina, nākat no valsts palīgā un sakārtot infrastruktūru, lai mēs varētu dzīvot vietā, kurā mēs gribam dzīvot. Arī BN Ukra ceļš ar Dobeles novadā, Lestene Džūksta posms arī, ja, tad vidzemē ir šis ceļš uz Lizumu, ja, tā kā virkne ceļa posmu, kur ilgi var gaidījuši un arī turpmāk tieši pagasti un novada centri tiks savienot un šie ceļu posmi tiks uzlabot. Mūsu skatītāji arī saklausīja dažas konkrētas pavisam nosaukumus. Reģionāla autobusu pārvadātāja kartēlis, cik vēl pašlaik ir, respektīvi, vai ir spēkā vēl līguma ar visiem pārvadātājiem pašlaik? Nu, šobrīd jā, ir bijušas konkurences padomas lēmums, kur ir nosaukt konkrēti uzņēmumi, kur ir uzvarējuši arī konkrēts lots no šī 2019. Gada konkursa. Ja, un šie komersanti, kuri ir nosaukti kā potenciāli kartelisti, ja, tad ir izmantojuši savu doto iespēju. Viņi ir pārsūdzējuši šo lēmumu. Un es ļoti ceru, ka augstākā tiesa ļoti ātri un jau drīzumā izskatīs šīs pārsūdzības, lai tad arī tālāk būtu iespējams pieņemt lēmumus un šos līgumus laust. Tad, kamēr notiek pārsūdzības, tikmēr nekas nevar notikt arī uz attiecībos pārtraukšanu šajā juridiskajā formātā, ko jūs sacījāt, lai tas notiktu korekti. Tie meklējumi bija, bet tā arī nav vaņa. Ir bijuši daudz dažādas diskusijas gan saimā, arī ar kolēģiem valdībā, un, gan ar autotransporta direkciju, un ir piesaistīti bijuši arī neatkarīgi juristu vērtējumi, kuri norāda uz riskiem, ja tie līgumi tik šobrīd lausti, kad tas varētu
zināms problēmas pēc tam radīt, ja būtu šis augstākās tiesas lēmums ne tāds, kā mēs gribētu, lai viņš ir. Ja? Un arī ir bijušas sarunas ar nozari, ar tiem pārējiem spēlētājiem, vai viņi varētu ātri un tekoši pārņemt šos maršrutus un izvest pasažierus, lai nebūtu kāda pārāvuma. Arī tur ir tāda skaidra atbilde no viņiem nedzirdēja, jā, kad mēs to esam gatavi un varam izdarīt. Jā, nu ko, vēl viens ļoti būtisks temats, tas, protams, ir Rail Baltica un izveidota tematiskā komiteja ar Rail Baltica projekta īstenošanas saistīto starpnozaru jautājumu risināšanai. Kas šobrīd, nu tā teikt, buksē? Kur tad ir tās starpnozaru lietas, kas ir jāatrisina un visticamāk, kas steidzami? Jā, šī bija mana iniciatīva, jo es jūtu, iepazīstoties ar to esošo situāciju, ka iztrūkst starp ministrijas sadarbība, ja, lai būtu iespējams ātri pieņemt lēmumus. Starp kurām ministrijām tad? Nu, dažādi, es teiktu, ja mēs runājam par Rīgu, centralizētu Rīgu zemju atsevināšanai, ar kur ir problēmas, ja, jo tur ir vairāk kā 1000 dažādi zemes gabali, kuri būs jāatsevina, un ja katru skatās atsevišķi pietiekam, tas ir pietiekam sarežģīti, un redzam, ka arī šeit ir kavējumi. Ja, tā kā te varētu būt sadarbība ar Tieslietu ministriju, tāds, es teiktu, līgans finanšu plūsmas, tā pieejamība, ja, kur ir iztrūkusi, ja, lai neapdraudētu varbūt tos esošos projektus, kur jau mēs redzam, kur notiek aktīva darba, ir nepieciešama nepārtraukta finanšu plūsma. Ja, un ar esošo modeli es redzu, ka te ir zinām riski, ja, tad tā būs sadarbība ar finanšu ministriju, tā kā arī ar varam ministriju, kur ir iesaistīts dažādas pašvaldības, arī reģionālo staciju izbūvu un tā tālāk. Tā kā es redzu, ka šis formāts ir bijis tieši tas, kas līdz šim ir trūcis, lai šim projektam, kurš ir mūsu paudzes svarīgākais infrastruktūras projekts, būtu tāda pienācīga uzmanība. Bet tad no jūs teiktā es secinu, ka neskatoties uz to, ka Rail Baltica tiešām projekts, kas jau gadiem iet un turpinās, tad visas zemes, caur kurām ies šī dzelzceļa līnija, joprojām to juridiskais status nav sakārtots. Tā sanāk? Nu, ir dažādas, par iepriekšējos raidījumus esam runājuši aizķeršanās šajā projekta realizācijā, gan, kā jau saku, finanšu plūsmas, zemes atsevināšana, projektēšana, starp ministrijas sadarbība. Tas viss, protams, ir atstājis iespēju. Ne tikai Rail Baltica, bet arī, kā varētu teikt, Rail Letonia Lokale, vai kaut kā par vietējiem vilcieniem runājot, ja, par jauniem elektrovilcieniem, kur tie ir, respektīvi. Mēs zinām, kur tie ir Latvijā, bet kāpēc tie nebrauc ar pasažieriem? Kas visi nav Latvijā. Kopumā ir paredzēts iegādāties un Latvijā darbu uzsākt 32 vilcieniem. Šobrīd Latvijā ir 8 vilcienu sastāvi, kur tiek testēti līnijā, aizkrauklas līnijā, ja pārbaudīt. Ir paredzēti šie testi, vai tas ir kaut kas ekstra kurikulārs, īpašs, kaut kas ārpus līgumā paredzētā un standartā ieviestā ir tagad pastiprināta testēšana vajadzīga? Nē, nu ir virkne dažādu prasību, jo te ir jābūt drošībai augstā līmenī visas šīs certifikācijas arī, un vilcienu piegādes nebija tādas, kā sākotnēji bija plānotas, kad vilcieni paši atripos pie mums, tie tiek likti uz smago automašīnu sastāviem, līdz ar to šie riteņi pāri ir jāuzliek no jauna, jābalansē un virkne dažādu darbu. Prasu, es teiktu tā, ka diezgan aktīvi katru nedēļu, kur tad mēs esam, kad būs sekoja līdz tam, kas notiek, un es teiktu, ka augustā šie vilcieni varētu sākt kursēt. Augustā varētu sākt kursēt. Jūs esat par to pārliecināts? Nu, man nekas cits neatliek, un arī sabiedrība to prasa. Un sabiedrība to sen ir pelnījis, es domāju arī. Bet mums arī paralēli vēl virkne darba, vairāk kā 40 peroni jāpielāgo, lai šie vilcieni varētu nodrošināt maksimālu labumu, maksimālas ērtības mūsu dažādām sabiedrības grupām. Ja? Un šobrīd izskatās, ka līnija Jūrmala Tukums, kur ir elektrificēta, un arī virkne šie peroni jau ir vajadzīgai augstumā, varētu būt pirmā, kurā šie vilcieni uzsākus. Tad augustā visticamāk Jūrmala Tukums varētu jaunie vilcieni braukt. Es ļoti ceru. Kolēģi ir interesējis, vai ražotāja garantija nebūs iztecējis, beigusies līdz tam brīdim, kamēr aktuāli sāks kursēt vilcieni. Nē, tur viss būs kārtībā. Prāmi satiksmes atjaunošana no Rīgas iespējama tuvākajā laikā vai mazticama? Es teiktu, ka sarunas notiek, un es ceru, ka drīzumā būs interesi no kādas privātas kompānijas, kuras varētu uzsākt šo kursēšanu. Ja pašam ir bijušas arī sarunas gan ar Tallinku, kurš iepriekš bija ļoti Tallinks pazīstams. Tallinks ir ieinteresēts? Nu, viņiem esošajos ekonomiskajos apstākļos ir pamainījušās arī izmaksas, un šī līnija, kā viņi paši norāda, īsti viņiem rentabli nav, būtu nepieciešama subsīdija, un tas potenciālais maksātājs, kurš būtu gatavs no savas kabatas piemaksāt, lai šī līnija būtu īsti nav atradies. Un ir kāds cits interesants?
Nu, man ir bijušas sarunas, varbūt nesaukšu konkrētas kompānijas, bet arī šeit cilvēki ir pieraduši pie šīm līnijām un arī ministrijā vērš ar jautājumiem un aicinājumiem, kad kaut kas varētu tikt atsākts. Ir līnijas gan no Ventspils, gan no Liepājas, bet tās vairāk ir orientētas uz smago automašīnu. Tad jau runa ir par stenalainu, ticamāk? Nevar apstiprināt, nevar noliekt. Noslēgumā par šīs dienas jūsu reģionālo vizītu uz Liepāju vēlamies īsti pavaicāt kopā ar ekonomikas ministru. Jūs tur būsiet. Latvijas ostas kā enerģētiskās neatkarības pamats ir šī diskusija arī īsumā par mūsu Latvijas trīs nu, to lielāko ostu potenciālu šajā enerģētiskās neatkarības veicināšanas jomā. Tad uz kādiem pilāriem turāmajiem. Ir daudz runāts par to, un jau bijuši dažādi diskusija, ka valstī ir jāveicina atjaunojamās energo resursu jaudas, un vēja parki, protams, ir viens no šiem galvenajiem virzieniem. Ja, un, gan Latvijas Energo ar Latvijas valsts mežiem, privāti investori, Latvija un Igaunija kopā šie vēja parki jūrā, tuvākajā vai nedaudz tālākā nākotnē tiks izbūvēt, bet ir ļoti svarīgi, ka tiek izmantots mūsu ostas ja, vai dažādas iespējas. Gan tā var būt vieta, kur šie vēja ģeneratori tiek ražoti, tā var būt vieta, kur tie tiek komplektēti. Tā var būt arī vieta, no kurienes tālāk tad nodrošināt šo vēja ģeneratoru apkopi. Ja, un mums ļoti gribētos un šīs diskusijas un tikšanās galvenais mērķis ir sēdināt pie galda visas iesaistītās puses un izdarīt maksimumu, lai no šādu parka attīstīšanas paliek lielākā daļa no šīm investīcijām uz vietas Latvijā. Nu, es negribētu, lai tā būtu kāda cita valsts osta, no kuras tālāk šie parki varētu tikt apkalpoti vai uzstādīt. Tā kā, piedalīsies osta, piedalīsies uzņēmēji. Es ceru, ka nu, šī būs tāda pirmā reize, kad tiek sēdināta pie galda un ka tur būs rezultāti.